Atgriežoties savukārt pie Latvijas, Ventspils novads ir veicis tādu pētījumu par to, kas veicinātu bērnu dzimstību un aptaujātās sievietes, jo lielākoties minējuši materiālu stimulu, kas palīdzētu veicināt vēlmi dzemdēt bērnus. Mamma portālā jautā tā, sanāk, ka bērnus vajag valstī un pašvaldībai, un ja nav liela pabalsti, tad bērnus nedzemdēs, kā tad ir ar ģimenes institūcijas godināšanu kā tādu un prieku par bērniem? Kā jūs vērtējat vispār šādu pētījumu, vai tas kaut ko dod, vai tā var risināt šos jautājumus? Nu, ja pēta, tas ir labi, vismaz interesējis par tādiem jautājumiem. Jā. Nu, bērnu dzimšana un pabalsti, tas ir atšķirīgs lietas. Bērni labāk un vairāk dzimst, mēs zinām, Latvijā būtiski pieauga dzimstība atmodas laikā. Un 91. Gads viss. Pēc tam, kā bruka kopā, tā gāja pesimisms, ja? Neziņa par nākotni, ļoti daudz zaudēja darbu, un tā, un kā iet pesimisms, tā arī mazāk dzimst bērni. Tas ir ļoti precīzi. Tad bija treknie gadi, 2006. 7. Atkal sāk iet uz augšu dzimstība. Tagad sākās krīze, dzimstība iet uz leju. Jūs zināt, bērni ir galvās. Un ja ģimenei ir pārliecība par nākotni, tad, ja viņiem ir veselība, viņiem tie bērni būs. Bet, ja viņi nav pārliecināti par nākotni un nezin, tad viņi arī ar tiem bērniem nesteigsies, ja viņi taisas, teiksim, iet braukt uz ārzemēm strādāt un viņi tur neko nezin, tad ar maziem bērniem uz rokas jūs nepastrādāsiet un jūs tur neiekārtosieties kaut kādos bērniem, jūs nezināt vienkārši. Nu tā, tā kā šobrīd ar jūs iedosiet 8 lati vai 12 lati, tas neko nemainīs, jā. Protams, tas atbalsts jau ģimenei, kurā ir bērns un kurā ir maznodrošināt, protams, ka tas ir laba lieta, par to nav šaubu. Bet tas, ka jūs tur visām sievietēm fertīlajā vecumā dosiet, teiksim, 10 lati, lai viņa dzemdē, nedzemdēs. Vai kā jūs vispār vērtējat šobrīd diezgan pievēršās šiem demogrāfijas jautājumiem, diskutē un tā, vai tā ir? Tā ir tukša pļerkstēšana, es jums tā varu pateikt. Tā ir tukša pļerkstēšana, kurai apakšā nav praktiski nav nekā, tikpat kā nav nekā praktiska.